Daudzo pēdējo dienu skaļo notikumu fonā gandrīz nemanīts palika premjerministra Kariņa paziņojums par to, ka vajadzētu apsvērt Latvijas valsts uzņēmumu pārdošanu biržā. Būtībā tas nozīmē, ka premjerministrs un kopā tur ar citiem, ieskaitot ekonomikas ministri, apsver iespēju privatizēt atlikušās Latvijas valsts uzņēmumus, ieskaitot, kā minēja ekonomikas ministri, arī elektrostacijas, un tas notiek neraugoties uz Latvijas tautas balsojumu referendumā pret Latvenergo privatizāciju 90. Gados. Toreiz to izdevās apturēt, tauta gāja, ticēja saviem spēkiem, balsoja referendumā, tagad tas ir tā kā aizmirsies, un atkal privatizētāji ir klāt. Pie tam, ņemot vērā, viņi vēlas privatizēt uzņēmumu, kurš nes milzīgu peļņu, kurš ir ārkārtīgi rentabls. Un tagad salīdzināsim situāciju Turcijā un Latvijā. Šomēnes Turcijas iedzīvotāji saņēma rēķinus par gāzi, kur bija rakstīts, ka viņam jāmaksā par gāzi 0 liru mēnesī. Tātad turpmāk no šā mēneša Turcijas iedzīvotājiem privāta personām gāze būs par brīvu. Savukārt Latvijā mums pieder hidroelektrostacijas, un principā mēs būtu varējuši cerēt, ka Latvijas valsts, rūpējoties par saviem iedzīvotājiem, kuri pasieš šādu te valsts pārvaldi, varētu dot kādus 50 vai 100 kilovatus cilvēkam mēnesī par brīvu, vienkārši par to, ka viņš dzīvo Latvijā. Nu, kā turki dot gāzi par to, ka cilvēks dzīvo Turcijā. Mēs šādu ideju īstenībā piedāvājām. Arī es personīgi piedāvāju ekonomikas ministrē no Nacionālās apvienības priekšvēlēšanu debatēs. Es prasīju, vai jums ir žēl iedot cilvēkiem 100 kilovatus mēnesī, vienkārši tāpēc, ka viņš šeit dzīvo. Nu, tur kaut ko, ja? Tā kā redzam, viņi domā pilnīgi citā virzienā. Kāpēc viņi domā citā virzienā? Tāpēc, ka viņiem neiet kopā gali. Viņiem aug ārējais parāds par miljārdu, par 2 miljārdiem gadā, un faktiski mēģinās pārdot Latvijas valsts uzņēmumus, tas jau ir tāds signāls par, nu, teiksim, kontrolēt bankrota procedūru, jo bankrota ietvaros, protams, šie uzņēmumi tiktu pārdoti, un ja mēs kaut ko būtiski nemainīsim Latvijas valsts pārvaldē, tad, protams, ka šis bankrots arī iestāsies, un šie uzņēmumi tiks pārdoti jau neatkarīgi no Latvijas valdības gribas. Ir tikai divi scenāriji. Vai nu pašlaik, tad, teiksim, sabiedrība veiks korekciju, nomainīs valdošās menedžerus, mainīs politiku, pirmām kārtām ekonomisko. Un otrs scenārijs, protams, ir vairāk vai mazāk kontrolēts bankrots, ekonomikas sabrukums, jo, diemžēl, mēs redzam, ka bezgalīgi tātad, augošu ārējo parādu mums taisīt neviens neļaus. Un tātad prognozēt tālāko ir pietiekoši viegli.